Man nav emocijas, nedz bija noziedznieks, tas sociopāts man vienalga. Ja man tagad šeit noliktu 100 000 eiro, es būtu gatavs 5 gadus nerunāt ar savu labāko draugu. Cik naudas? Viņa pārdzīvot vairāk, jo viņa nav vairs draugu. Ouch! Pour me a shot for that. Čau! Šodien 3 labāko draugu pāri kļūs brutāli godīgi viens pret otru. Būs mazliet intriga, būs mazliet jautrība, būs arī mazliet kaut kāds spiciness visā tajā iemests un būs arī dzērieni. Un, protams, arī mega paldies Yes Intīm preču veikalam par šova atbalstīšanu, par ko es arī mazliet pieminēšu vēlāk. Nu ko, lecam iekšā! Mani sauc Evelīna. Man sauc Andrejs. Mēs iepazināmies diezgan interesantā veidā, kad pirms 3 gadiem es redzēju, ka viņš Parīzē brauc daudz uz Parīzi. Jā, es biju dzīvojis Nicā tajā laikā. Un es uzrakstīju viņam randomai, tu kādreiz vēl brauc uz Parīzi, dod man ziņu, mēs nekad iepriekš neesam dzīvē tikušies. Varbūt vienreiz kādā balītē Pālī. Un viņš tāds, es braucu, es un vēl mani 3 geju draugi brauc ar mums. Un es aizbraucu. Viņa aizbrauc tiešām. Mēs aizbraucam, viņš pirmais veids, kā mēs iepazināmies, mēs aizbraucam kopā uz Parīzi. Kopš tā laika mēs esam draugi. Andrejs ir ļoti sarežģīts cilvēks, ar ko sastrīdēties, tā kā ar viņu nav iespējams sastrīdēties. Nezinu, mums vienkārši ļoti viegli tāda... Jā, viņa ļoti viegla komunikācija un chemistry tiešām ir. Mēs bijām blondieri tajā laikā. Un mēs bijām arī violeta mati bija vienādi pašā laikā. Nu, mums ir kaut kāds match. Un mums ir tetovējumi vienādi. Jā, vispār. Soulmates? No. No. Mēs esam Sabīna un Renāts. Esam pazīstami 8 gadus, laikam. Caur draugiem? Caur draugiem. Vienā vasarā, 16. gads, futbola laukums. Futbola laukums, jā. Futbols ir tas, kas ir tāds taisnais connections. Actions. Bonds saikne. Mums ir viens maziņš šūna. Ja tā ir mūzika vai tas ir humors, tad kaut kā vienmēr ir viens viens. Tā arī ir. Kopš es esmu nogriezus matus, jāliekās, ka mēs esam kā lesbiešu pāris un we just ride the wave. Nevis, it's fair enough. Pārāk daudz cilvēku jau ir to teikuši. Jā. So let it be. Tad man sauc Paula. Man sauc Rudolfs. Un pirmoreiz mēs tikāmies pie Rudolfa iepriekšējās labākās draudzenes Paulas, kur es zināju, tāpēc, ka mans draugs bija man nokrāpis ar viņu. Un mēs ejam sākumā, ka ienaidnieki. Un tad mēs piespiedu kārtā nonācām strādāt 5 Minute Crafts. Mēs abi bijām kolēģi. Mums bija sīva cīņa, bet mums bija lielākie ienaidnieki ofisā, tā kā mums bija jākļūst par ko bondoties kopā, jā. Es esmu pilnīgi sajūtas prātā, un viņi man saprot. Es varu viņiem pateikt pilnīgi jebko, un es zinu, ja būs kāds cilvēks, kurš sapratīs, un man neģižos par to, tas būs Rudolfs. Ja es jau to izdarīju. Šodien jūs, kā savstarpēji labākie draugi, centīsieties kļūt brutāli godīgi viens pret otru. Pavisam vienkārši atbilde jā, ja jums tie abiem tajā sakrīt. Superīgi, ideāli, lieliski. Atbilde nē, kādam kaut kas nesakrīt, tad jādzer šots būs. Pavisam vienkārši. Tā tad ir yes, tad nekas. Ir vienam yes un no, tad ir drinks up. Tātad es nolasīšu kaut kādu apgalvojumu. Tas var būt, piemēram, nezinu, es esmu tāds un tāds. Tas ir, ķipa, ka pašam par sevi. Vai arī mans labākais draugs ir tāds un tāds. Tas ir par otru cilvēku. Un tad vienkārši piekrīt vai nepiekrīt. Mans labākais draugs šobrīd ir vai kādreiz ir bijis greizsirdīgs par manu dzīvi. 3, 2, 1. Tā, pilnīgi visiem nē. Oho. Tas jau viņš bija. That's why we friends. Ko tik mistērijas? Kāpēc tā? That's why we friends. Tā kā var nebūt dzīvē bijusi neviena situācija, kur jūs tā kā jealous par Tas ir tikai mīlestība, nav jau greizsirdība. Jā, Tu priecājies par to. Jā, tas labākais ir, tu priecājies. Mēs ar Andreju, man liekas, esam bijuši tādos kalnos, konceptos, mēs esam bijuši, kur mūsu dzīve ir tādos, mēs darām šotus Monako, un tad ir viss tā, kur mums tāds, kā mums tik tārā no šīs situācijas, mēs esam iesprostoti kaut kādā. Kādā bedrē vienkārši tur. Jā, un man liekas, ka tad, kad vienam, nezinu, piemēram, kad Andrejam notiek kaut kas, viņš tur, nezinu, ceļo vai kaut ko dara, tad man vienmēr tāds, you go girl, tāpēc, ka es zinu, kādās situācijās mēs esam bijuši. Man liekas, ka viņam ir tieši tāpat par mani. Pilnīgi pareizi, jā. Vispār, viss cieņas, viss tik supported. Jā. Galvenais ir mīlēt, piedot un saprast. Es neesmu bijis kalnos tikai ielējās, tā kā tur nav īsti kam skaust. Man ir labāka gaume partneros nekā manam labākajam draugam. 3, 2, 1. Man nav. Tā. Kur tik kaut kāda atšķirība ir? Kā tā var būt? Jums ir atšķirības? Man nav labāka gauma. Jā, man ir. Ja viņai ir gauma, man ir tā kā, ja ir 1,80 m, tas ir viss. Tas nav cienīgais rādītājs, tā kā man nav gaumas pat.
Bet kā jūs esat kādreiz par runājuši, ka jums kapusēji? Man liekas, tas bija... Man liekas, ka ir vienkārši, ja man nav gauma, viņai ir. Un viņai ir labāk gauma. Nē, kā man. Jā, es domāju, es ar savu atbildību ir neaizskatu. Jā. Man liekas, kā fakts. Man varbūt ir labāka gauma, bet ne partneros. True, agreed. You can have this one. Tas labi. Okay, ko jūs abas nobalsojāt? Mums ir nē. Nē. Nē, mēs uz šo liekas ļoti labi varam vienoties, ka nevienai ne otrai nav labāk par kaut ko. Jums ir... Nē, mums vienkārši kaut kā, mums ir atšķirīgs gaumas, bet tur nav nevienā brīdī par to, ka kādai ir labāks vai kādai ir sliktāks. Bet jums tāda diskusija kādreiz dzīvē bijusi, vai kā jūs to saprotat? Varbūt ļoti vispusēji, tā kā mēs vienkārši esam runājis par džekiem vai kaut ko. Tas tā kā, jā, uz vienu. Cheers. Ok, nu ko? Cheers. Šiekars. Ar manu gaumu. Ar manu gaumu. Ar manu gaumu. No mums abiem es esmu izskatīgākais draugs. 3, 2, 1. Never talking, tagad jau ir interesanti. Atkal, labi, tā, līdz jums mēs tiksim. Nu, kā jūs atkal tā ar viedokļiem? Man liekas, ka Andrejam ir ļoti izteikta, pirmkārt, mēs esam vīrietis un sieviete, salīdzināt ir sarežģīti, bet viņam ir ļoti izteikta tāda modeļseja. Viņš arī asociējas ar visu to beauty, kas ir make-ups un jā, es arī strādāju šajā jomā, un tu esi ļoti smuka, bet es esmu smukāks. Es esmu vairāk, es arī gribu sevi ielikt vairāk biznesā un viss tas tech un viss tas, es negribu pat asociēties ar to visu beauty industriju, tāpēc arī, kad es nezinu, jā, es krāsojos un tā, bet tas man nav svarīgi. Andrejs ir beauty queen. Es vienmēr esmu teikusi, ka viņam vajadzētu iet uz modeļu aģentūrām, es saku, kāpēc viņš to vēl projām nedara. Jā, es vispār domāju par šo. Šogad noteikti aizsūtīšu visiem snapshotus. Vai tam tipa business people can be pretty, vai? Ir vairāk, cilvēki visi ir skaisti, katrs ir skaists savā veidā, un ir kāds, kas ir modeļu skaists, un es noteikti neesmu modeļu skaista, un es uzskatu, ka Andrejs būtu modeļu skaists. Bet also kāds ir jautājums skaists kā no iekšienes, no ārienes, vienkārši pēc kurš ir izskatīgāks. Izskatīgāks noteikti viņš, he gets all the attention. Kā jums abām atkal forši sakrīt tā lietas un neviena nav tāda, nē, es esmu smukāka. Nav. Tās, ka mēs esam ļoti atšķirīgas. Nu, tā kā gan stila ziņā, gan izskata ziņā vispārējo, tur nav viens ir smukāks vai otrs ir neglītāks, tur ir we're beautiful in our own way. Un mēs vienmēr esam bijuši ļoti supportive ar visu, ar matu izvēlēm, ar tetovējumiem, ar outfitiem un vispārējo. Tur nav viens ir pārāks par otru. Nē. Tas ir apusē, mēs komplimentējam vienu otru. Mums tāda laba harizma nāk, tāda sinhrona, es jūtu. Bet to mēs vēl uzzināsim šodien. Kā jums atkal ar tiem viedokļiem notika? Man tētis noziedznieks un man arī tie gēni. Bet viņš nav hot noziedznieks, viņš ir neglīts noziedznieks. Un tie gēni ir palikuši tur. Izskatās kā bičs. Es arī domāju, ka tu esi ļoti izskatīgs. Un ja būtu jautājums, kurš ir talantīgāks, es teiktu, ka tu. Tāds nav jautājums. Bet jautājums par izskatu, kad apgalvo, ka tu esi izskatījāk par Rudolfu. Spoguls nemelā. Tu tāds, I'm just a girl. Jā, I'm just a girl. And I want to be Nē, a bet girl. zini, katram cilvēkam ir savs, kas viņu piesaista izskatā, kas ir kaut kāda atribūta, kas liekas skaisti. Un es zinu, ka man personīgi cilvēks liekas skaisti, viņi dažiem cilvēkiem liekas ļoti nenormāli, simetriski un tādi, I don't know, jā, vienkārši katram savs beauty standards. Tad viss lietas par tevi ir labāks par Rudolfu. Tas, ko tu mēģini pateikt, vai am I reading it wrong? Bet es piekrītu, bet tāpēc that's why we match, we attract. Ok, nu tad drinks up. So, tā ir. Cheers! Mums ir paticis viens un tas pats cilvēks. 3, 2, 1. Attiecības ziņā? Jā. Es jau nezinu. You tell me, nu tā kā. There's a story! Redziet, tāpēc nevar zināt. Nu jā. Es saprotu pārējos, bet jūs tad labāk pastāstiet. Cik ir bijuši? Nu, gandrīz katrs mums iet vienkārši. Mums patīk. Riņķi? Jā, ir kastīte, kas mums patīk abiem, un tad kāds izvēlās. Sharing is caring, I guess. Kā jūs vienojaties, kurš ar kuru ir vai nav? Nē, nu var arī abi. Var arī abi.
Ok, labi, jā, fair point. Jums nav dzīvē kādreiz bijis tā, ka tiešām jāpatīkās viens un pats cilvēks un jums tā kā jādala viņš vai? Nu jā, nu. Viss parši kopā. Jā. Jādala, nevis kopā. Nu kā viena darba dienās, otrs weekendā. Jā, un ja mums Domājuši par trīsumu? Nu, nevis trīsumu, bet Nē, reizi. Viņa jau teica, ka viņa varētu arī kopā. Trouble, jā. Jā, trouble, vai arī tur ir tā kā viens relationships atrod kādu, viņa patīk, mēs apmainamies. Tu jau vari jā. Bet jums nekad nav kaut kāda skaudība par otru vienam par otru, ka tas ir vairāk? Es zinu tāda dažādība, tā kā es teicu, ka Rudolfs pieņem visu mani un saprot, un pat ja nesaprot, tad pieņem, un man liekas ir arī otrādi, un tas ir tāds labs beigas draudzībai, kas varbūt nav tāda tradicionālā, but that's what makes it so good. Netradicionālā draudzība. Pride month! Pride month! Ok, labs ir. Es skatos, ka tad sanāk, ka pilnīgi visiem piekrīt viedokļi. Ar visiem. Sanāk, jā. Jā. Jo vienīgais, kur varbūt ir iepazīties, viens pats cilvēks ir vienkārši kāds cilvēks. Kāds uz ielas vienkārši iet garām un tāds, he looks good. Tad mēs vienojamies un jā, ir Nu, kad simpatizēts cilvēks. Jā. Bet no tā, ka tiešām, lai iepazītos un tā kā tu kaut ko mēģināt, nav. Labs ir, šis bija negaidīts pavērsiens. Labs ir. Manam labākajam draugam būs bērns vai bērni pirms manis. 3, 2, 1. Wait. I mean, I don't know. You're so dumb. Can we do like that? Es arī, actually, No. I agree to this, like half. Pagaidiet, bet Jānis bija, manam labākajam draugam būs bērni pirms manis. Jā. Jā. Jūs domājat, ka jums vienai par... Labāk tev ātrāk nekā man. I don't want kids. At all! Latvijas dzimstības koeficients just went stock down. Bet kāds šeit grib bērns vispār, ja tad mēs kancelējam? Nu, bet tagad, nopietni. Negrib. Labi, sāksim ar to, tad ar jums abām pa vidu. Jums liekas, ka vienai otrai būs ātrāk par Es zinu, ka viņai stabili būs ātrāk par mani, tāpēc, ka es bērns negribu. Bet viņa arī to zina. Exactly! Es kāpēc viņas ar vildi. Pagaid, tev mainās domas, man šķiet pēc gada gribēs. Tas gāja diezgan. Kāpēc tev šķiet, ka Savinai ātrāk būs? Es vienkārši negribu tik ātri. Es pieņemu mašīnu. Ok, nu, ka tu Jā, viņai būs ātrāk. Labi, pat ja būs, tad būs. Ok, un kā tev šķiet, kāpēc viņai būs? Tāpēc, ka es negribu bērnus. Man liekas, Jūs vienkārši sprang on each other's downfall. Apparently. Jūs abi stāvat pilnīgā šokā. Kas tur vispār notiek? Jo es negribu bērns. Es nezinu. Es varu nobalsot, jā, es negribu plus. Ja mēs abi negribam, tad tikai viens no mums var. Arī negadījumā dabūt bērns. Un tev ir tikai viens variants. Tātad, ja tu Bet mēs uzskatām arī, ja, piemēram, Andrejs, adoptētu vai kaut kas, tas arī skaitās. Jā, absolūti. Latvijā var adoptēt bērnu. Man liekas, Tāpēc arī mēs, Pride man. Bet geji pāris var adoptēt bērnu. Tātad jūs abi vispārībā absolūti negribētu ne Nevajag šobrīd, just nekādreiz? confusing. Tā kā No, there ain't no way I'm having a kid. Tu nevēlies bērnus vispār vai šobrīd vai? Es nevēlos, es nevaru negadījumā dabūt. Latvijā viņi nevar adoptēt. So it's a triple no for me. Es gan gribētu, bet šīs tu neatrāk par Evelīnu. Pirmkārt, viņa dzemdēs. Es ne. Jā, par 8-9 mēnešiem vēlāk. Man tas būs apzināti. Pagaid, tu gribi teikt, ka tu tipā adoptētu bērnu? No, vai surrogate vai adoptēju. Jā, bet man tas būtu tā kā lēmums, ko man būs jāpieņem tā kā ļoti ilgi, un tu jau nevari zināt. Nu, jā. Happens sometimes. Nu, Tur jau tāds ir. Es domāju, ka tev varētu būt ātrāk. Vai? Nu, bet tu gribi bērnus, Jā. tad tev būs ātrāk. Jā, es tā domāju, jo es esmu uzlikusi sev tā kā, līdz cik gadiem tu gribētu bērnus? Līdz 40? Kaut kur? Ok, maybe tad es varētu pat... Grūti jā. teikt. Nav jausmas. Kā Jā. biznesa ies? Jā. Kā biznesā ies, jā, same. Vai kādam ir... Stock goes up, but children comes out. Exactly. Vai kādam šeit ir kaut kas vēl, ko piebilst? Man ir jautājums, kāpēc es negribu bērnus? Tas nav tā, ka negribu, bet šobrīd. Jā, Kaut kā 5 gadu moši. bet tu vispār negribi. No. Kāpēc? I don't like where this world is going.
Nu, ja tādā No ziņā, further questions, Your Honor. honestly, jā, jo es skatās arī gan visu tehnoloģiju, gan es skatās uz dabas sfēru un vispārējo. Es negribu audzināt bērnu šādā pasaulē. Nu, tā kā savu. Es audzināšu visus savus draugu bērnus, visus pārējos bērnus, it's gonna be great, bet nu, tā kā es negribu savu bērnu audzināt šādā pasaulē. One for the good aunties. Yeah. Hell yeah! Es esmu gudrāks nekā mans labākais draugs. 3, 2, 1. Tā, pareizi, ko tu rādi? Nē, ok. Explain. Explain, you explain. Honey, do I really need to explain? Tātad bez strīdiem. Paskaidrojiet, kā jūs vērtējat, kurš ir gudrāks, kurš nav? Es kā biju domājis, ka mums būs kāda saikla, ka mēs abi divi būsim teikt, nē, es neesmu gudrāks, bet... Evelīna? Andrej, tu vari dabūt to skaistumu, bet gudrību gan es paturēšu. Bet tā ir praksē dzīvē, tā ir pierādījies vai nē, vai nu? Nu, es nezinu, kā mēs to mēram. Es nezinu, piemēram, ja mēs liekam par kaut kādām sfērām, ok, ja mēs ņemam, teiksim, to pašu skaistumu, tu esi noteikti tur daudz advancētāks nekā es. Bet ja mēs ņemam tādu vispārīgu... Vispār dzīves gudrību. Jā. Gudrībā un erudīcija arī citas lietas. Jā, es domāju, ja mēs paņemam, teiksim, to pašu, nezinu, general knowledge or something vai biznesu, nu, tā kā tas ir tā sfēra, kurā es strādāju. Ir smart, man patīk pavadīt laiku, nu, ka mums ir par ko runāt. Mums ir inteliģences līmenī, jā, mums ir gudras sarunas. Bet, jā, man liekas, mēs esam vienkārši ļoti daudz citādākās sfērās. Un man liekas, ka tava sfēra ir iespējams vairāk nišīgāka, nekā man ir daudz advancētāka. Gudrākā? Jā. Pārējiem ļoti labi sakrīt. Jo mums katrai ir savs, kurā viena izceļas varbūt vairāk kaut kādā lietā un cits savukārt kaut kur citur. Un tādā veidā mēs īpaši, ja mēs par kaut ko runājam vai diskusējam, mēs arī varam droši pajautāt, kas ir no judgment always un tādā veidā papildināt. Tur nav tā, ka viena ir gudrāka vai otra ir dumāka. Pagaidām stāst, ka jūs ļoti labi vienu otru papildināt tādā ziņā. 8 gadi kā nekā. Ok, viņš cieņa. Tā ir vispār māksla arī atcerēties to. Nu, jūs gaidat cilvēku, kurš saka, mēs pat nezinām kaut ko, cik mēs esam jau pazīstami. Cik ilgi jūs esat pazīstami? 3-4 gadus apmēram. 4, man liekas. Nu, daži var ātrāk pateikt. Kā... Man visai liekas, ka mēs abi esam diezgan gudri dažādās jomās un spējīgi. Un mēs esam pazīstami 3 gadus. Es nezinu. Man liekas, ka tas ir 3 gadus. Un katru reizi, kad mēs kaut ko jaunu kopā darām vai piedalāmies vai organizējam, vienalga, kas tas ir, es atklāju jaunas lietas, kurās tu esi ļoti gudrs un es daudz ko arī iedvesmojos no tevis. Es domāju, ka mēs abi esam gudri. Es vienkārši gribēju pateikt, ja kas. Jā, strādājot kopā, mēs labi papildinām viens otru, tikai viņi noteikti ir praktiskāki nekā es. Un tas ir ļoti creative, bet kā crazy creative. Kā var nekad dzīvē? Es vienkārši zinu, ka man čomiem bijuši tādas stācijas, ka saku, bro, jūs stupid, kā es toču esmu gudrāks. Kādā veidā tā izdomāju? Vai arī man tā saka, un tad strīd, kā var... Nav būt bijuši tādi. Nu, man liekas, pat ja mēs, es nezinu, kaut kur ejam tusēt vai darām kaut kādas muļķības, mēs viņus izplānosim. Un mēs ieliksim tik daudz tur gan effort, gan plānošanu, gan vienkārši izdomāsim, kā to izdarīt, ka tas nevar būt kaut kas stulbs, ko mēs darām. Tas ir Bet tikko teicu, ka jūs izplānosiet tas... Mēs tad izplānojam muļķības, kuras mēs darām, tāpēc tas ir... Jā. I think that's cool. Okay. Drinks up. You drink. Priekā. Priekā. Don't look at me. Gultā es esmu labāks nekā mans labākais draugs. 3, 2, 1. Now we're talking. Tagad jau kaut kas sāk jau parādīties. Okay. Tātad, jūs citādāk te nobalsojāt kā? Laikam pirmā atšķirīgā atbilde. Jā, tiešām pirmā. Laiks dzert. Kā tā sanāca? Ir sanācis? Vai kā jūs to esat runājuši? Es nezinu, pieredzes jautājums. Experience. Tas laikam ir lielākais aspekts, kāpēc. Cik labāks vai kur labāks, tas jau ir... Let's not get into details. Yeah, let's get into details. Nu, tā kā...
Cook is Es better domāju, pēc kā jūs to spriežat, tā kā pieredze, visi tie tik vispārīgi termini, tā kā, nu, ķipa, nevis who gives head to who, bet, ķipa, tā kā... Kainavi jāguļ kopā viens ar otru, lai saprastu. Nē, vienkārši, kad jums kaut kādas šīs intīmās dzīves situācijas, ja katram bijušas, nezinu, jūs tos pārunājat pēc tam vai ne, kaut ko izrunājat, padalāties un kā jūs tā nosacināt? Kā jau visas meitenes mēs runājam par pieredzēm, tīpaši par gultspriekiem, gan salīdzinot, gan izrunājot, kas vienai vai otrai ir paticis, ko partneris ir darījis vai kaut kādas citas lietas un arī kaut kādās varbūt, nezinu, varbūt kā ir šobrīd vai kā ir bijis kādreiz. Kaut kādā veidā... Kādā saurā līnijā. Es vienkārši cenšos izdomāt, kā lai labāk šo paskaidro. Kāpēc tu tā domā? Nu, es pieņemu to, ka viņai ir bijuši vairāk partneri. Un vairāk experience tajā. Pieņem vai zini? Es zinu. Okay. Nē, no, let's get straight to the facts. Činās. Droši vien arī tev partneri ir teikuši, kādu tu esi un tā tālāk. Viņi padeva uz mani tālāk. Un tad, tā kā salīdzinot to, manuprāt, viņi ir labāk. Bet es to nezinu tā 100%. Bet... Ar kuru dzimumu? Es nezinu. Tā kā es ņemu to default. Es ņemu default, tā kā, kad vīriešu dzimumu, tad man liekas, tā kā, ja es esmu vīrietis, tad es labāk zinu nekā tu. Bet, ja mēs atkal ņemam meitenes, tad man nav bijis experience meiteni, bet... Ja tas būtu jebkurš cits cilvēks, es teiktu yes, bet man vienkārši liekas kaut kādiem stāstiem, tā kā... Kas ir par stāstiem? Es nezinu, tā kā, labi ir turn tech savvy, bet tā kā, ja ir bed savvy cilvēki... Ja tu palaid pa apli, tad mēs uzzinām. To iet, kad patīkamies. Nē. Kad jā, ja tas būtu jebkurš cits cilvēks, es gan jau teiktu yes, bet vienkārši tā kā... experience un ir teicies tech savvy, bet ja bed savvy cilvēki. Kas ir paskaidrojot Latvijas? Tech savvy, tā kā tech savvy, cilvēks, kurš tā kā ir good with technology, un tad es teiktu, varētu būt bed savvy cilvēks. Es teiktu, mēs both are pretty bed savvy. Jūs abi zināt vienu to pašu lietu, tev šķiet, ka Rudolfs ir labāks gultā, un tu arī tā domā par sevi? Ar vīriešu dzimumu, jā. Ok. Un ar sieviešu dzimumu? Aha. Ok. Jā, tu specifai. Pride month. Kam jādzer, es jau nesaprotu vairāk. Visiem. Ok, nu priekā, tad es ar jums pievienojos par cik visi, tad visi. Niklā, tu ilgi tā sēdēs? Nu beidz, ņem to spilvenu nost. Ko tu slēp? Kāpēc vienmēr mani tā notiek? Ja arī tev kādreiz sanāca, kas neveikls, man tev ir risinājums. Droši ienāc yes.lv un izpēti plašo preču sortimentu. Bauda tev, bauda citiem, var to sniegt, var to saņemt, var to arī dāvināt. Izmanto kodu Niklavs, iegūs 15% atlaidi visam yes.lv plašiem preču sortimentam. Mans labākais draugs ir toksiskāks par mani. 3, 2, 1. Sākam ar jums saviem. Es tā vienkārši domāju. Nu, es nebultēju cilvēkus un nepazūdu uz mēnešiem. True, jā. Tā ir taisnība. Es teiktu, tas toksiskāks sociālo mēdīju vidē un viņi ir toksiskāki dzīvē. Tā var? Tā drīkst. Es domāju, kas ir tā kā labāks vai slikts? Tā kā, ja man ir kāds dusmas cilvēki, es viņi izgriezos uz iesnas pazūdu. Nu, es mēģinu izrunāt. Jā, bet... And that's toxic? Tā kā kādā veidā to pasniedz. Nu, that's your opinion. Then that's your opinion. Es kādreiz to runājuši, nu, ka tā kā L. Ne, parasti jau nav opcija runāt. Ja tevi nobloķē, tad jau nevar neko izrunāt, gribot. Rudolfs tevi nobloķējis kādreiz? Vairākas reizes. Viņš jau piesakoja, man liekas, cik mums 2 nedēļām. Es nezinu, es tev tagad saku. Viena no iemesliem, ja drīkst, kāpēc? Tas ir. Oi, tas ir. Nu tā vienā teikumā vienkārši. Different opinions, I guess. Different opinions. Okay. I guess. Labs ir. Kā pārējiem? Equal toxic, kind of. Vienādi toksiski. Toxic in their own ways. Jā.
savā sfērā. Ja? Toksiskas Nē, esat mums vai... tieši pretēji tas, ja kaut kas mēs nevaram izrunāt, vai arī, ja kaut kas mēs varam straight up arī varam pateikt sejā, un tur nav, tādā veidā nav nekas, kas būtu toksisks. Ne saistībā ar citiem cilvēkiem, ne saistībā vienai par to. Es neatbildēju uz jautājumu, nedomājot, kā mēs viens par to atbildēju vispārīgi, tā kā dzīvē, darot kaut kādas lietas. Jā. Viens par otru vispārīgi. Jā. You're doing great, sweetie. Es šobrīd gribu iedzert šotu. 3, 2, 1. Well, tas ir jādara, lai dabūtu. Strategy! Pagaid, bet ko tu sākumā parādīji? Jūs parādījāt vienādi? Es nezinu. No, Viņš redzēja kaut ko? Es neko neredzēju. Ei, mēs visu nofilmējām. Someone hold the cameras back. Jā. Labs ir. Nu, tad dzērieni šiem flangiem. Nu ko, priekā? Ir lielāka iespēja, ka es nokraptu savu partneri, nekā mans labākais draugs. 3, 2, 1. Vienīgie viedokļi jums? Vienīgais iemesls, kāpēc man ir jā, nevis nē, ir tāpēc, ka mūsu attiecības, kas mums šobrīd ir mums 2 dažādi attiecību tipi. Un tas, kādas ir manas attiecības, tavā skatījumā var būt krāpšana. Savukārt mums tas nav. Es vēl joprojām domāju par to jautājumu. Jūs pateicāt, ka nē. Nē, es nenokraptu pirmais. Es arī nenokraptu vispār. Vispār? Nu jā. Kā jums ar krāpšanu? Nē, nu vienkārši, ko jūs par to domājat? Kā, nu? Man nav partneru. Es domāju, esat ļoti pārliecināti paši par sevi vai par savu labāko draugu? Vai... Gan. Man nevar būt partneri. Tāda clean. Nice. Yeah. No cheating in this house. Yeah, no cheating. It's not cheating, it's sharing. Exactly. Okay. Cheers to that. No mums abiem es vairāk gosipoju un aprunāju citus nekā mans labākais draugs. 3, 2, 1. Grūti teikt. Mēs abas vien. Ielēdiet mums. Okay. So, man liekas, ka vienīgais cilvēks, ar ko es gosipoju, esi tu. Tāpēc jau ir tas. Un es ar citiem baigi negosipoju un vienkārši nav cita drauga. So, tu arī gosipo, bet man liekas, ka es tos nesinu. Man liekas, ka jā. Jā. Mēs abi, Jā. Tāpēc jau jūs tas. Jā. Tas jau it makes perfect sense. Nu, ķip tādā ziņā. Vienlīdzīgi daudz gosipojat, tā kā, nu, ķipa vienlīdzīgi daudz vienkārši. Es domāju, ka... Viens ar otru, jā. Jā. Bet grūti teikt par citiem cilvēkiem. Tā kā man ir vairāk cilvēku, ar ko gosipoju. Tāpēc arī atbildēju, jā, ka es vairāk gosipoju. Jā, iespējams, jā tā. Bet es arī skatījos no tādas perspektīvas, ka, tā kā, piemēram, es atbraucu no Ņujorkas, man bija daudz vairāk gosipu, ko izstāstīt. Un tad, piemēram, tev tā kā nebija tik daudz. Vai, nu, tev arī bija, tu arī ceļoji, bet es domāju, tā kā, nu jā, skatoties pēc kura laika posmā mēs vairāk gosipo. Bet ja runa ir par vairāk cilvēkiem, tā kā ar ko gosipo, jā, tev ir vairāk draugi nekā. Sharing is caring izrādās arī gossip ziņā, ne tikai par partneriem. Anyways, kā jūs ar gossipu? Nē, Tas nav, mēs jau Mēs runājam vienkārši ar vienu otru. Jā, mēs vienotrai vienkārši tas, ko mēs vēl arī nesen tieši runājam, kad mēs negosipojam, mēs vienkārši runājam faktus. Okay. Kas īsti neizskatās kā gosipošana, arī tā, ka mēs tā darām, tas ir vienai ar otru. Tāds nav tā, ka viena gosipo vairāk, mums ir either you spill the tea or you spit the facts. And we spit the facts. Kā jums, es nezinu, es gribētu teikt drama queens, bet I guess not, vai? Jā, vienkārši on the same level. Bet Evelina labi pateica, ka kurā laika posmā es nezinu. Šajā laika posmā es nevienu nerunāju. Bet, ja būtu tāda iespēja, tad... Bet tad, kad bija iespēja un mēs strādājām vienā darbā tajā 5-minute crafts, kur viss ir saikuši prātā, tādu mēs gosipojām 24/7. Man liekas, ka tu gosipo vairāk kā es, bet tajā pašā laikā man patīk, ka mums ir dažādi circles, piemēram, tev ir savu dance studio circle, man ir kāds cits circle, un tad mēs varam gosipot viens otram
par cilvēkiem, kurus mēs tik labi nepazīstam, tāpēc, jo tas gossips nekur neaiziet. Jā, bet man liekas, ka mans circle ir mazāks nekā tavs circle. Man ir reāli 4 draugi. Nu, Nē, tad ir 3. Nē, Nu, tāda ir Nē, es viena. ieskaitīju tevi. Kurš izkrita? Kuru nobloķēja? Kurš tika noest? Nē, bet, nu jā, so. Bet tad gossips ir vienlīdz maz vai vienlīdz daudz? Oi, nu Niklaus. Nezinu, nu tā kā ir tā Es nezinu, es vienkārši tā jūtu. Nu, man liekas, tu gossip vēl vairāk. Man liekas, ka tu gos vēl vairāk, bet tāpēc mums ir vienādi. Nu, loģiski, bet loģiski. tā jau te notiek. Tēma slēgta, ļoti labi. Okay. Ja man tagad šeit noliktu 100 000 eiro, es būtu gatavs 5 gadus nerunāt ar savu labāko draugu. Un nevar teikt, kāpēc. Cik naudu? Es pat nepateicu 3-2. 100 000 eiro, lai ne... Pour me a shot for that. Ja man nolikt 100 000 eiro, es 5 gadus nerunātu savu labāko draugu un neteiktu viņam, kāpēc es beidzu runāt. 3, 2, 1. Kas ir 100 štukas? Vai ne? Tāpēc es Kā nu pārbaudu. kurā friendshipā? Šis ir ļoti labs jautājums. Kā, labi, ja drīkst jautāt, par kādu naudu tu nerunātu ar Evelīnu 5 Nē, es neņemtu naudu. Tikko pateicu 100 000. Nu, bet tas ir vienkārši 100 štukas ir nekās jebkurā gadījumā. Ir tāds Salīdzinot teiciens, par tādu. Ko nevar nopirkt par naudu, var nopirkt par vēl lielāku naudu. Jā, there's always a number. Nē. Keep everything as a price. Jā, tāds, jā. Nē, nu zini kā. Un kāds ir tavs press, Evelīna? Seed money? Nē, es tieši domāju, ka nosauc 100 000 bija tāds, I'm raising $1 million. Bet, Ok, ne, nu katram savi mērķi, protams. 100 000 liela nauda tāpat. Tas ir tieši tāpat, kā man piedāvātu paņemt naudu, izdarot kaut ko nelegālu vai kaut ko tam līdzīgu. Tā ir nauda, ko tu saņem nepareizā veidā, un tu pat, ja tu viņu tērē un tev viņi ir, tu vienmēr atceries galvā, kāpēc tu naudu dabūji. Tāpēc man liekas, tas ir nepareizi, tīpaši man tiešām nav daudz cilvēku, ar ko es runāju savā dzīvē, tāpēc es ļoti novērtēju tās draudzības, kas man ir, draudzību, kas man ir. Līdz ar to, nē, it's priceless šajā gadījumā. Ok, interesanti. Vienkārši, man liekas, ja te kāds nolikt 100 000 eiro, būtu bišķi cits saruna. Bet es nezinu, varbūt tā nav. Varbūt tā nav. Es nezinu. Neviens nav uzpērkams. Kā tā? Nu, jā, es esmu uzpērkams. Es zinu, ka tur būtu tas 1000 un tu teiktu, yes, tāpēc. Nu, Why jā. not? Tūku vienkārši par tūku. Ai, nu, ja mēs esam jau to bloķēšanu darījuši par brīvu. Jā, Ko un mēs taču- zaudējam? Nu, un kas bet pēc 5 gadiem var pēc tam parunāt, tur ir vairāk. Pēc 5 gadiem. Jā, pēc 5 Drāma. gadiem. Drāma, Bet drāma, nebūtu pilnīgi nekāds vispār iemesls nezināt, kāpēc. Nu, tā kā... Tā ir katru reizi, kad nomaļķiem. Jūs vienkārši aiziet, jums I've been neinteresē. going through that, Jums you know, neinteresētu how many abiem. times. Nu, tā kā, padomā, jūs abi aiziet, tad šajā gadījumā jūs abi nobalsojat, jā, nu tad jums neinteresētu, kāpēc diez mēs nerunājam? Nu, mans domgājiens bija tāds, es liku jā, jo zināju, ka tu teiktu jā. Un es liktu, jā, jo nu es tos darītu par brīvu. Un es par 100 000 to izdarītu. Nu, es varu pēc 5 gadiem satikties un izrunāt, nu kas. Mums jau bija gads. Zini, cik daudz es izdarīšu tiem 100 Mēs jau 100 gadu nerunājām. Nu, mums 3 pagi gadu Dievs. pazīšanās. Paskaties, nu. Zini, cik daudz tur būs ko Klausies, runāt. nu, Dazība bija. 3 gadi draudzībā un jau bloķi. Ok, nē, nu labi, labs ir. Jā. Kāds kaut ko vēlas piebilst? Ja mēs sastrīdētos un beigtu draudzību, es pārdzīvotu vairāk. 3, 2, 1. Oi. Tagad pēdējais jautājums. Droši dalieties. Man domu gājums bija. Nē, nu sāki. Domu gājiens bija. Mēs aizgājām. Atgādinām man jautājumu. Ja mums beigtos tagad, ja mums tagad beigtos draudzība, es pārdzīvotu vairāk. Sanāk, ne tu pārdzīvotu, ne tu. Jā, bet man domu gājums bija, ka viņa pārdzīvota vairāk, ka viņa nav vairs draugu. Ouch! Evelīna? I mean, but tas bija tavs statements, though. Jā, bet kāds cits to pasaka, then it says it hurts more. Okay. Tas bija mans domu gājiens, bet es arī atbildēju, nē. Mans domu gājiens ir tāds, man liekas, bet tu arī neesi baigi emocionāls. Nē. Es skatījos pēc tāda, ka es esmu vairāk racionāli domājošs cilvēks, nevis emocionāli. Un tad, kad man ir pazuduši cilvēki no manas dzīves, man tāds, ok, tā kā it was your choice. Ja, ka jūs varētu... Jā, es pārdzīvotu, bet ne tādā veidā, kā tu domā.
Ķipa, ka jūs varētu būt gana good friends, bet tad arī tikpat vienkārši bez pārdzīvošanas, ne? Es domāju, ka labs piemērs, piemēram, ir, tu zini par manu draudzību ar Lotu, kas bija publiska internetā. Mēs bijām ilgu laiku draudzenes, un mēs beidzām draudzēties uz sitienu. Nekas nenotika, nekāds strīds. Vienkārši mēs 2 gadus nerunājām, satikāmies, un mums atkal viss bija kārtībā. Vai es pārdzīvoju? Jā, man bija žēl, jo tā man bija tuvākā draudzene tajā brīdī, bet no otras puses man bija tāds, ka, ja cilvēks ir pazudis no manas dzīves, tad tāds vienkārši notika ar iemeslu, ka es uz to skatos ļoti racionāli. Tā kā man visas lietas manā dzīvē, visas tur sliktās lietas notikušas, es skatos, ok, jā, nu, tā kā vairāk nevis no emocionālās perspektīvas. Tā ir vienkārši, nu, jā, tas vienkārši notic, ok, nu, tā kā draudzības, attiecības, viss tas ir lietas, kur 2 cilvēki pieņem lēmumu. Ja tu esi pieņēmis, teiksim, lēmumu ar mani neturpināt kontaktu, es domāju, ka tev ir bijis kaut kāds iemesls vai kaut kas, kāpēc tu to nevari. Un es tā pieņemu. Because I'm friends with you. And I respect your opinion. Bet es piekrītu, jā, man vienmēr vispār dzīve bijis ar visu, ar draudzībām, attiecībām, ar visu pilnīgi, ka tas ir moments, šīs moments, un es to dzīvoju, un ja tas moments beigsies, it's fine. It was my moment, I had it, so. Tā ir tāda profesionāla draudzība. Nu, kaut kāda, es nezinu, tā kā, ka been there, seen this shit, jūs esat redzējuši dzīvošanu. Mums ir citādāk. Jā, mēs esam tik ilgi jau tā kā mūsu draudzībā, ka man liekas, tas būtu daudz grūtāk. Jo mēs esam tik ļoti connected, jo ir man bijuši draugi nākuši gājuši, tev ir nākuši gājuši, bet mēs vienmēr esam palikuši un atbalstījuši viens otru visā. Mēs esam, kā mēs esam gājuši cauri. Jā, un pazaudēt vienai otru, shit's gonna hurt. Jā. Tas jau sāpīgi. Es vienkārši aizdomājos par to, ka, ja man nebūtu Renčaka dzīvē, nu fucking hell. Gan jau, protams, laikam ejot spieši kaut kādā veidā jau tu pārdzīvot un tā kā paliktu vieglāk, kā jau visas lietas ar laiku. Bet es nezinu, vai arī tā, kad man būtu 60, vai es nedomātu par to, kādas mēs bijām tagad. Tas ļoti jauki. Jūs jau pārdzīvojat. Nevajag tik ļoti pārdzīvot. Nē, protams, ka nē. Es vienkārši aizdomājos, I don't want that to happen ever. Man ir prieks, ka cilvēkiem ir emocijas. Anyways, ko... Jā, man nav emocijas, un es biju noziedznieks, es sociopāts man vienalga. Nē, es jokoju. Bet es nejokoju. Es godīgi. Man tiešām nav emociju. Welcome to the team. Join us, I guess. Nē, es teicu, es racionāli domāju cilvēks, bet man ir emocijas, es gan viņas tajā neizrādu, un tieši varbūt veids, kāpēc es kaut ko mēģinu racionāli domāt, ir tieši, lai viņas apspiest dažādos veidos, bet guys, I'm a Cancer, I mean. Horoskopu zīme. Horoskopu zīme, prikols. Jā. Ok. Ne prikols, bet patiesība. Kādam kādu pēdējo vārdu varbūt? Šis bija mums pēdējais apgalvojums. Kur tas pēdējais šotiņš? Labs ir. Drinks up. Priekā par jums. Pudeles spēlēs. Labs ir. Kādi jums ir secinājumi par jūsu draudzībām vai par eksperimentu šo? Man viņi patīk vēl vairāk. Jūs vēl vairāk iedraudzējāties? Jā. Tieši tā kā. Jums savam? Tas labs apliecinājums, ka mēs vienkārši vienotru ļoti labi pazīstam. Jā. Un atbalstam. Jā. Jā, mēs uzzinājām, ka samērā visi ir līdzīgi. Jā, man liekas, tas kādas lietas, ko vai nu mēs esam izrunājuši, vai nu mēs neesam izrunājuši, bet mēs zinām. Jā, mēs vienkārši zinām, nekas neko jaunu neuzinājām, bet, nu, labs eksperiments. Vai kādam bija kāds tāds pārsteigums, kas nāk tev galvā, kāpēc nesaskrita kaut kādu viedokļu vai? Es gaidīju. Gaidīju, ja? Pārsteigumu. Es gaidu pārsteigt. Vēl vienu jautājumu. Speciāli jautājumu. Nu, tad mēs turpināsim gatavot vēl interesantākus jautājumus, apgalvojumus. Un jūs turpināt būt tik forši draugi, kādi jūs esat. Tas taču. Nu, labs ir. Aplausos. Paldies. Paldies jums. Cerams. Tieši bija teikt, cerams, neviens nevienu nenogalinās pēc šī.